Čau visiem! Šis ir turpinājums manam iepriekšējam video. Tie, kas nezina par ko, skatoties iepriekšējo video. Bet šajā, kā saka, turpinājumā vēlētos parādīt, izstāstīt, kam ir taisnība, kam nav. Respektīvi, ceļa policija, kad aptur autovadītājus, vai viņi dara to likumīgi vai nē. Kā piemērs ir mans variants, kur ceļu policisti veic reidu uz dienvidu tilta estikādes, jeb nobraukšanas no dienvidu tilta. Tad noskaidrosim, kas ir tilts, kas ir estikāde, kas ir pārvads. Nu, tad skatāties un vērtējiet un komentējiet. Te redzams? Pirmais trīs līmeņa satiksmes mezgls Latvijas autoceļa būvniecības vēsturē. Satiksmes mezgls ziemeļu pusē redzam Krasta ielu, dienvidu pusē Maskavas ielu. Šī satiksmes mezgla būvniecība ievirzījusies noslēguma fāzē. Jaunās trīs līmeņa estikādes kalpos par pieslēgumu dienvidu tiltam no Krasta un Maskavas ielas puses braucošajiem. Arī zem šīs estikādes pieslēgsies Slāva dzelzceļa pārvadam. Autovadītāji šajā satiksmes mezglā varēs pārkārtoties ik vienā virzienā, izmantojot estakādes. Tās šajā trīs līmeņu satiksmes mezglā ir sešas. Uz tiltiem estakādēm drīkst stāvēt? Ir tils. Tā ir estakāde. Kungs. Nobraukšana. Nerunē stulbums. Stulbums? Jā, tāpēc, ka tas ir nobirums. Viņš neatās pie tilta. Jāizlēs, atsūtiet pasaules, nu atsūtiet to informāciju uz Rīgas tiltam, viņš būs atbildums. Да что ты, черт побери, такое несешь? Protams, tā arī izdarīja. Pajautāja Latvijas tiltiem, kas ir tilts, kas ir estakāde, kas ir pārvads. Un lūk, kāda ir Latvijas tilta atbilde. Mums rakstniecībā tam tik svars, ko lielija tas soju bars. Tāpēc ar kritikieri brauc un rakstniekus piet. Tiesas sauc tur vienreiz gadā sunatos, lai rakstniecība paceltos. Tur dzirdam tādas glupības, ka ālaž daisni jākaunas brauciet lēnām pār tiltu draudzi. Protams, Latvijas tilta atbildi pārsūtīju uz CSDD, kur arī jautāju, kur tad sākās tā estikāde, un kur atļauts vai aizliegt stāvēt un apstāties. Lūk, ko atbild CSDD. Дядя Петя, ты дурак?